jūs ienīstat, ka kāds kuriņš jums ir čiviņu priekšā. Nu, bet tā, senos laikos, kad es biju iegūvusi 3 gadus universitātēs, iepazinusies ar pasaules, ar Lietuvu pasaules klasisko literatūru, ar Bībeli, un arī ar Dainām, druski iepazinusies. Man bija milzīgs, nepatīkams pārsteigums, ka tās nevarēja lasīt latviski. Ja tās nevarēja lasīt angliski, ka viņas nav angļu valodā. Jo pēc manām domām, tā ētika ir tik augsta, un tās Dainas ir tik dzīves un izsmidrošas, ka viņām jābūt tik labas Bībelē. Jo viņām ir augstāka ētika, kā Bībelē. Un tur daudz ir pārsteigti, un nevien ticēt, bet tas jums pierādījums. Nu vienalga, mazliet vēlāk to. Bet nu tad es gaidīju, ka kāds brīnišķīgs, apkarots zēnieks paņems vairs brīnus un viņas pārvērtīs amirāli. Un parādīs Dainu visu, kā tas ir. Bet visu, ko es atradu, bija tulkojums. Un tie tulkojumi bija tādi, kas tikai atstāsta saturu. Netur ir tas mīļums, netur ir tas jaukums, netur ir tas pantmērs. Un es tā ļoti, nu, netaktiski teicu, ka tie ir tā kā teikti kaķi. Ausis ir, ūsas ir, pažogs ir, jaukuma nekā. Es gaidīju, ka tās zēnieks parādīs mums to kaķi savā jaukumā. Man patīk vispār kaķi. Bet neviens neradās. Nu, ko dar latviešu sievietes, ka kaut kas ir jādara un neviens to nedara? Jā, nu, man bija dziļas pārums pašai ar sevi, jo es taču neesmu zēnīts. Es taču neesmu zēnīts. Un tad man otrs puļs, un tad man saka, bet to tak nevar izdarīt, tas tak nav izdarāms. Šekspīrs uzrakstīja savus vārdus angliski, savus brīnišķīgos darbus angliski. Un mēs nevaram 4 rindiņas izteikt angliski. Un pēc tam es protu angliski labākā 95% amerikāni. Nu tā, tā bija saruma man ar sevi. Nu, tad es arī ķēros pie darba. Un ziniet, kas notika? Es saražoju ļoti daudz beigtus kaķus. Jo man nebija, man bija skolotāji, ne man bija paraugi. Un es strādāju sirsnīgi un daudz. Un man krājās beigti kaķi. Jūs esmu, ja vienam nerādījies, bet tie bija šausmīgi. Bet redz, kā Dieviņš soda, ne? Kad es tik neklīgi izrunājos, nu, tad es dabūju par asti. Ne? Un viņš man to buļu atslēdzīgi ilgi, ilgi nedēļ. Un es aizgāju no tiem beigtiem kaķiem projām un es biju sašutusi. Aizgāju projām, aiztaisīju visu sietu. Cik ilgi es varēju palikt projām? Es nācu ar otru. Nu, un tā tas vilkās vairākus gadus. Līdz Dieviņš pa man apšēlu raļās. Un iedeva man to buļu atslēdzību. Es skatījos, ka no maniem beigtiem kaķiem viens kaķis ir atdzīvojies. Un cik man jums runā ļiski? Labi, tad es jums noskaitīšu to pirmo kaķi, kas atdzīvojās, labi? Un tas pirmais kaķis angliski skan tā, un jūs pateiksiet, kā tas skan latviski pēc tam. Sweetest sun, so soon is setting, abandoned in the shade am I. Dearest mother, gone forever, none to set me in the sun. Kantas so quickly and translate. Kā tas ir? Labi skan? Jā, labi skan, jā. Un ko tas nozīmē latviski? Nu, varbūt saliet silt māmiņa jauka. Saliet esiet atsēdām. Kas ir? Saliet esiet atsēdām. Es paliku. Padēmī. Nāpēc savas māmiņas, kas ir cēlu saliet. Nu, tā ir pirmā, kas man... Un nāk to, un redziet, ir ļoti daudz neatrisināmu kādu domā lietu. Pirmais ir tas, ka angļu valodā nav tās mīļās, tā mīļuma izteiksme. Latvijas, kā to saka, mazinājumā. Bet tas nav pareizi, jo Dieviņš nav maziņš. Viņš ir mīļš. Bet mēs sakam Dieviņš pamazinājumā kārtu. Tas nav, tas ir kļūdaini izteikts. Jo mums ir arī mīlējošākā.
ne tik mīļākā, mīļākā, bet nevērošākā. Tā kā mums ir viss kaut kas. Nu, bet angļu valodā mēs nav. Un, ja grib teikt māmiņa, tad, jā, tad pasaka māmiņa, bet tas ir bērnišķīgi. To arī nevar teikt. Nu, tādēļ ir jāatrisina. Ko darīt tādā gadījumā? Jo nav tā kā. Nu, es izdomāju vienkārši lietu ar mīļvārdības. Sweetest son, saulīte un dearest mother. Tā es mēģināju to atrisināt. Man teiks, tas jau nav tas. Nu, protams, ka nav tas. Ja jūs pārakstiet no violes uz flautu, nebūs tas, jo instruments ir cits. Un valoda, ja tikai ir instruments, sazināšanās instruments, vai ne? Nu tā, ja. Vai mums muzikanti ir ieradušies? Ir. Tikai vēl nāk. Ā, vēl nāk, labi, tad es vēl turpināšu. Nu tā tas bija tas sākums. Es, man vēlēšanās bija pārlikt, ne pārpūkot, bet pārlikt dainas, pārlikt, lai viņas varētu sāpīt plakus pasaules, rietumu pasaules plakus kvalitātes. Nu un tā, pēc 18 gadu darba radās mana pirmā grāmata Wit and Wisdom of Ancient American Poetry. Ancient Latvian Poetry. Pēc 18 gadu. Un tas brīnišķīgais bija tas, kā viņu izpirka 4 mēnešos, pateicoties tam, ka man bija vairākas intervijas televīzijā, radio un citos medijos, un bija daudz, un publika to uzzināja, un gribēja zināt, atbalstīja. Un es šo, un tad 4 mēnešos viņu izpārdēja, un man kļūja, un tas bija tāds ļoti, nu tāds mierīgs izdevums. Viņš bija tāds mīļš, maziņš, bet tāds ļoti pazemīgs. Mēs jau tādu negribēju, es gribēju skaistu, es gribēju audekalu vātiem, es gribēju ilustrācijām, bet izdevējs neapgāds nebija ar mieru izdevniecību. Bet tagad, kad tos pirmo, kad to pirmo izpirka, tad man gadās liela galva, man gadās māksliniece un izveidoju šo ļoti skaisto grāmatu, kur es to liekšu apkārt, lai jūs apskatāties, cik skaista viņi ir. Viņi tiešām domā, lai latviešu viņu pirktu, dāvinātu ārzemniekiem, un lai būtu leknums un prieks tādu dāvinātu, un lai būtu patīkam tādu saņemt. Lai radās šī grāmata. Bet tagad mums mūziķi ir ieradušies. Jā, mēs esam beidzot ieradušies. Un es tagad atveidīšos. Un tad es turpināšu, tā kad mēs būsim kaut ko jauku dzirdējuši un viss labi. Jā, man ir, protams, ļoti žēl, ka sanāca tā, ka sanāca tā, jums par mārsu kādu? Ka mēs kavējāmies. Nu, kas bet, es neļauju neļauju skavēties, es sāku sāku prāvāt. Jā, skatība. Labi. Jo, un tāpēc es nezinu, par ko jūs esat runājusi un ko mēs varētu atbilstoši nodziedāt. Jauki.